Re, viss ēters ir te! Šodien sākusies Spānijas deputātu kongresa prezidentes Maričelas Batetas Lamaņas oficiālā vizīte Latvijā. Šodien viņa tikās ar Saeimas priekšsēdētāju Ināru Mūrnieci. Pēc tikšanās viņa žurnālistiem paziņoja, ka līdz ar Krievijas izraisīto karu Ukrainā Latvijas un Spānijas attiecībās ir sācies jauns posms. Savukārt Mūrnieci pateicās Spānijas kolēģei par pretgaisa aizsardzības zenīta raķešu sistēmas NASAMS nosūtīšanu Latvijai. España, a pesar de la distancia geográfica, se siente... Lai gan Spānija un Latvija atrodas diezgan tālu viena no otras, emocionālā ziņā mēs tomēr jūtamies ļoti tuvi, jo karš Ukrainā ir padarījis arī Spāniju par valsti, kura faktiski robežojas ar kara darbības zonu. Esot NATO dalību valsts, Spānija, tāpat kā Latvijas iedzīvotāji un visi pārējie, izjūt šī kara šausmas un noziegumus, kuri tiek veikti. Uzņemoties atbildību un piedaloties kolektīvai aizsardzībā, ļoti nozīmīgi ir Spānijas karavīri, kuri atrodas ādažu militārajā bāzē. Tie ir apmēram 600 cilvēki. Tāpat arī tanki, militārās mašīnas, ieroči un lidmašīnas, kuras ir izvietotas arī Lietuvā un Igaunijā.